Azerbaidžāna no saviem naftas un gāzes laukiem kopš Krievijas sāktā kara ir ne tikai papildus barojusi patērētājus Eiropā, bet ir arī būtiski atbalstījusi Ukrainu, bez maksas apgādājot Ukrainas ārkārtas dienestus ar degvielu, kas ražot no šeit iegūtajiem resursiem. Azerbaidžānai Ukrainā ir benzīntanku tīkls, caur kuru tiek izdalīti noteikti bezmaksas apjomi. Arī cita veida humānais atbalsts Ukrainai nāk no Azerbaidžānas valsts naftas un gāzes uzņēmumu Sokar, kura galvenā mītne Baku atrodas šeit Kaukāza augstākajā debesskrāpī. So far, if we see the need... Līdz šim, ja mēs redzam nepieciešamību pēc mūsu humāna atbalsta, ne tikai piegādājam degvielu ārkārtas dienestiem, bet palīdzam arī remontdarbos, kas vajadzīgi skolām un infrastruktūrai. Attiecībās ar Eiropas Savienību energo jomā Azerbaidžāna pērn pat ir spējusi atrast papildus apjomus, lai piegādātu Eiropai par 20% gāzes vairāk nekā solīts. Right now we are supplying Pat labam mēs apgādājam valstis, kurām trūks dabas gāzes, un domāju, ka tas ir mūsu ieguldījums Eiropas energodrošībā šajā izmainītajā ģeopolitiskajā situācijā. Dienvidu gāzes koridors ar trim caurulvadiem jau trešo gadu piegādā Azerbaidžānas gāzi no atradnēm Kaspijas jūrā uz Eiropu, taču tagad ir vajadzīgas lielākas jaudas. Divos posmos Transanatolijas un Transadrijas to paveikt ir vieglāk izmantojot kompresors, bet trešajam tā sauktajam Dienvidu Kaukāza caurulvadam būs vajadzīga pārbūve. Starp Eiropas Savienību un Azerbaidžānu jau pērni ir parakstīts saprašanās memorands, un Dienvidu gāzes koridors tiks paplašināts tā, lai Tas gāzes piegādes Eiropai Azerbaidžāna varētu dubultot 2027. Gadā, sasniedzot līdz 20 miljārdiem kubikmetru gadā. Lai gan tie ir tikai ap 10% no Eiropas Savienības kopējā apjoma, tomēr Azerbaidžāna daudzām Eiropas dienvidu valstīm būs būtiski samazinājusi atkarību no Krievijas gāzes. We are ready and we believe that European Union party Mēs esam gatavi un mēs ticam, ka Eiropas Savienības pusē ir gatavi. Mēs tikai vēl apspriežam noteiktus jautājumus, bet mēs virzāmies uz priekšu diezgan ātri, es teiktu, pietiekami ātri un ļoti efektīvi. Vēl gan Azerbaidžānā tiek gaidīts Eiropas Savienības apstiprinājums, ka būs ilgtermiņa līgumi par apjomiem, prognozes par cenām un par finansējumu jauniem urbumiem un jau konkrēto cauruļvadu papildinājumu izbūvēt tālāk uz Eiropu. We need to find a really working model there. Mums ir jāatrod patiešām strādāt spējīgs modelis, kur ir skaidrs signāls Azerbaidžānas investoriem, ka gāzes tirdzniecība būs gana veiksmīga, dos pietiekumu peļņu, lai viņiem ir apstiprinājums, ka viņi var ķerties pie urbšanas un caurvaļu izbūves darbiem, kas maksās vairākus miljardus ASV dolāru. Šajos 3,5 tūkstošos kilometru no Baku līdz Itālijas piekrastei, lai atmaksātos ar visiem tiem tarifiem, vai no Eiropai ir jāpērk gāze par dārgāku cenu, vai arī mums ir jāsubsidē Eiropas patēriņš. Lai atrastu draudzīgu risinājumu, līgumiem ir jābūt ilgtermiņa, lai būtu pienācīgi transportēšanas tarifi un lai laimīgi būtu visi, gan patērētāji, ražotāji, transportētāji un tranzītvalstis. Lai gan Dienvidu koridors ir tālu no Latvijas un mēs Azerbaidžānas dabas gāzi izmantot nevaram, Latvijas pārstāve šeit atzīst, tik un tā jutīsim pozitīvu ietekmi. Katra piegāde, kas tiek palielināta Eiropai, protams, dod pienesumu enerģētiskajai neatkarībai un stabilitātei Eiropā un attiecīgi arī ilgtermiņā ietekmē tirgus cenas enerģētikas sektorā un tas absolūti ir Latvijas interesēs, lai šī sadarbība stiprinātos un būtu ciešāka. Ārpus Azerbaidžānas gan ir izskanējusi arī kritika un bāžas, piemēram, ka nav ticamu garantiju, vai dienvidu koridorā zem Azerbaidžānas vārda netiks pludināta arī Krievijas gāze. Te gan uzskata, tam nav racionāla pamatojuma, tas nav ne Azerbaidžānas interesēs, nedz arī Eiropa to pieļaus. Pirmkārt, šeit ir principiāls jautājums. Vai tad Eiropa grib pirkt šo pelēko Krievijas gāzi? Es neredzu tādu vēlmi. Tiesa gan nozīmīgi būtu darīt visu, lai dienvidu koridoru nodrošinātu pret iespējamām Krievijas vai citām provokācijām. Paraugieties starp Irānu un Turciju, kad bija sāsnējums ar kurdu kaujiniekiem. Maģistrālo gāzes vadu tur var teikt tik ceturksni spridzināja. Vai otrs piemērs – Nord Stream, kur arvien nav pilnīga skaidrība par notikušo.
Lai nodrošinātos, Azerbaidžāna gan jau esot arī līdz šim bijusi iesaistīta pieredzes apguvē, tā skaitā sadarbojusies ar NATO, Eiropas Savienības un citām partnervalstīm.